Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Bet te neviens otru nezākā īpaši, ne, nu, intrigas netaisa, neko nepin, es neko te tādu neredzu, ja? Nu, te tieši parāda to, ka kā tiem jauniešiem ir jāstrādā, jo visi jau atpūšās arī jaunieši. Viņiem ir 21-25 gadi, labi, varbūt to skatās tur patsmitnieki, ja, un mazāki bērni, bet mazākiem bērniem jāiet gulēt naktī, viņiem nav jāiet internetā, vecākiem par to ir jārūpējās, un jāskatās, lai to bērni nedara. Saproti, nakts ir domāts tiem, kam ir jau gadi, kuri var atļauties, tie, kas ir skatīties šos te raidījumus arī portālos un visur. Nu labi, vienīgais, ko jūs tur paši saliekat un pēc tam pa dienu rādat, ja tur ieiet kaut kādos tur portālos un to visu redz. Nu tas ir citādāk, ja samontētais. Jūs jau paši to arī veicinat, ja, lai tikai vairāk skatās. Nu, nu tas realitāte arī... šos ir realitāte šos, mēs rādam realitāti, kas tur iekšā notiek. Nu ja viņi tā grib, nu viņi tādi brīvi cilvēki, viņi, nu, lai viņi tā dara, viņi arī mūzikā ir brīvi un uz skatuves. Nu, viņi neko tādu tur nedarīs, neko neredzēja. Būtu traki, ja, ja viņš būtu man nesis un nokritis un iemest man ar visām drēbēm, tas gan būtu traki, jo tāpēc, kad stulbi tajā, nu, tajās putās un tā drēbes vēl tur tomēr labi man tā kleita un tā. Nā, Ričiņš forši. Nu, bet loģiski. Jā, bet... Visas tā. Meitenes gribētu, lai Ričiņš viņus aiznes. Es taču to zinu. Nu, tāpēc arī, kā viņi uz ārprāts, ko viņi tādu ir izdarījuši? Viņi tad 4. Mēnesi dzīvo, neko viņi tādu nav izdarījuši. Iegāja vannā. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.